dzirdējām par problemātiku, kā vislielākās neskaidrības, grūtības, sadarbībā mums ir ar izglītības iestādēm, kas tika arī aktualizētas gan aptaujā, gan arī ikdienas darbā. Tādēļ, kā pirmajam vārdu dodu izglītības kvalitātes valsts dienesta licencēšanas un reģistru departamenta direktora vietniekam Ivanam Jānim Mihailovam. Un dalībniekus lūdzu pašus paņemt mikrofonus. Mikrofoni ir ieslēgti. Lūdzu. Labdien visiem! Izglītības kvalitātes valsts dienas primāri ir uztraucies par to, lai visi bērniņi būtu skolā, un mēs regulāri veicam ikgadēju apsekojumu gan par tiem bērniņiem, kuriem nav reģistrēta neviena izglītības iestāde, gan par tiem bērniņiem, kuri kavē stundas. Tad ir reģistrēta izglītības iestādes, bet uz skolu nenāk. To, ko mēs redzam, mēs nekada gadījumā nevaram pateikt, ka starpinstitucionāla sadarbība ir slikta, jo īstenībā katru gadu pašvaldības labi vai slikti, katra pašvaldība ir sava tradīcija, sava pieredze, bet tiešām apsekot tos bērnus, kuri dažādu iemeslu dēļ nenāk uz skolu un ļoti pastiprināja savu darbu ar netaisnotiem kavējumiem. Tomēr, kas mums uztrauc? Mums uztrauc tie bērniņi, par kuriem nav informācijas. Un tādu bērniņu aptuveni ir 10% no visiem skolā neejošiem bērniem. Un tas nozīmē, ka joprojām trūkst resursu, trūkst līdzekļu un trūkst varbūt uzmanības gan no atsevišķos gadījumos pašvaldību policijas puses, gan no sociāla dienesta puses, lai tomēr mēs droši zinātu, kāpēc bērniņš nav skola un ko mēs visi kopā varam darīt, lai bērniņš skola būtu. Un ja kopēji skaitļi mēs apskatīsimies, tad šobrīd valsti kopumā pietrūkst informāciju par 1660 bērniem par tiem iemesliem, kāpēc bērni nav skola. Un tā ir mūsu rūpe, un tas ir mūsu satraukums, jo ātrāk mēs sāksim šādiem bērniņiem palīdzēt, jo ātrāk mēs atrisināsim virknu problēmu. Un šeit es gribu teikt vēl vienu pozitīvu ziņu, ka ļoti bieži mēs runājam par to, ka jāpietrūkst resursu starpinstitucionālajai sadarbībai. Iepriekš bija ļoti labs projekts, par ko runāja Saldus novads, tad šobrīd tieši šai gada, tieši šajā 20. martā ir sacies jaunais projekts, ko administrēs izglītības kvalitātes valsts dienests. Projekts sauksies priekšlaicīgu mācību pārtraukšanas novēršana, tātad PMP novēršana. Gunta Krāgie vadīs šo projektu. Un mēs ļoti ceram, ka mēs maksimāli piesaistīsim gan finanšu līdzekļus, gan resursus, gan restartēsim atsevišķus gadījumus starpinstitucionālu sadarbību, lai tomēr maksimāli novērstu tos gadījumus, kad dažādu subjektīvu vai objektīvu iemeslu dēļ bērniņš no skolas pazūtu. Paldies. Paldies Mihailova kungam. Akcents gan vairāk bija uz šiem bērniem, kas vispār neapmeklē izglītības iestādes. Nu, fokus bija mazliet cits mūsu jautājumam, bet paldies par jūsu atbildi. Un kā nākamajai dodu vārdu Veselības ministrijas Veselības aprūpes departamenta Veselības aprūpes organizācijas nodaļas vecākajai ekspertei Lienai Skujai par Veselības ministrijas tātad viedokli. Labdien! Visu pirms vēlētos pateikt paldies sociālajiem darbiniekiem par to, ko viņi dara savā ikdienas darbā. Šis darbs un ieguldījums ir tiešām nenovērtējams. Attiecībā uz sadarbību ar ārstniecības personām, tajā skaitā ģimenes ārstiem, šī problēma un šis jautājums ir aktualizējies vairāk kārtīgi. Un, lai risinātu šo situāciju, un nu, sociālie darbinieki ir uzklausīti, un lai šo kaut kādā veidā risinātu, noteikumu projekta izstrādes laikā, kas paredz starpinstitucionālo sadarbību, esam rosinājuši organizēt diskusiju ar profesionāļiem, gan sociālajiem darbiniekiem, gan arī ārstniecības personām, lai saprastu un izdiskutētu, kas ir šī informācija, kas no ārstniecības personām un iestādēm vispār tiek prasīta. Tas ir ļoti būtiski, jo es pieļauju domu, ka neviens vien apzinās, ka tā informācija jau nav tā diagnoze, kas no ārstniecības personas tiek sagaidīta, ka tā ir cita veida informācija, un tas būtu jāsaprot, jāapzinās, un jāsaprot arī, kas ar šo informāciju vēlāk tiek darīts, kā šī informācija tiek izmantota un risināta. Un jā, es vēlos vēl piebilst, ka jau šobrīd normatīva aktu regulējums paredz, ka ārstniecības personām visām, ne tikai ģimenes ārstiem, ir jāziņo par vardarbību, un vardarbība nav tikai fiziska, ir arī
cita veida vardarbība pret bērnu, un šajos gadījumos jau būtu jāziņo ārstniecības personām. Piekrītu, ka ir problēma tajā, ka ne visas ārstniecības iestādes un personas ziņo par šiem gadījumiem, taču tas ir izcināms, diskutējams, tajā skaitā par to, kam īsti šī informācija būtu nododama, jo šobrīd normatīva aktu regulējums paredz, ka tā ir valsts policija. Ir diskutējums par to, vai tas ir atsevišķi valsts policijas tālrunis, kāda institūcija un tā tālāk. Šis ir izcināms diskutējams un es pilnīgi piekrītu, ka šis jautājums ir aktuāls. Paldies. Tas, ko es saklausīju un es ceru arī klātesošajiem, tas rosināja cerīgāku skatu par to, ka tomēr varētu tikt pārskatīta šī informācijas sniegšana, tieši tas, ko minēja Veselības ministrijas pārstāve, ka sociālajiem dienestiem vai atbildīgajām citām institūcijām jau nav vajadzīga tā diagnoze. Ir vajadzīga informācija par situāciju vai ģimenē vai par riskiem, un tas arī lieliski būtu, ja šo jautājumu varētu risināt, un arī tai skaitā par šo te ziņošanas kārtību. Kam tad ir pienākums ziņot ārstniecības personām? Tika paldies. Un kā nākamajam vārdu es dodu pašvaldību lietu ministrijas valsts sekretāram Rinaldam Luciņam kungam. Paldies, un ir gandarījums būt kopā ar jums. Un vidas aizsardzības vidas attīstības ministrija pārauga pašvaldību darbu, un mūsu galvenā funkcija pārvērtēt pašvaldību darbu likumību. Bieži vien mēs esam pēdējā instance, kur cilvēks mēģina sūdzēties par to, kas nav izdarīts pašvaldībā. Mēs saņemam daudz vēstules ar sūdzībām arī par sociālā dienas darbu, par pašvaldību darbu, un mēs apkopojam tās būtiskākās problēmas, kas jau šeit arī bija pieminētas. Viens tas ir normatīva, tā ir noslodze pašvaldību darbinieku, šī normatīva neizpilde par attiecīgu sociālo darbinieku skaitu uz 1000 iedzīvotājiem. Tas ir viņu finansējums, jo bieži vien sociālais darbinieks pats ir šī te atbalsta grupa, nevis viņš atbalsta kādu cits, bet viņu kādam arī ir jāatbalsta. Un šeit runa arī par sadarbību pašvaldības starpā, ko mēs veicinām, un par modernu informāciju un komunikāciju tehnoloģiju risinājumu, kas var palīdzēt arī apmainīties ar informāciju dažādu institūciju starpā. Runājot par normatīviem un atalgojumu, es gribētu teikt šeit atbilde par to, ka nav naudas, nav atbilde. Atbilde, nauda ir. Viņas nebūs pietiekami nekad, bet runīt par prioritātēm. Braucot uz šeien, es iepazinos ar kārtējo korespondents, ko saņem ministrija, kas pārauga pašvaldību darbu, un bija iedzīvotāja vēstule no vienas pašvaldības, ka pašvaldība 8 gados ir iztērējis 1 000 000 eiro avīzes izdošanā. Protams, tā ir acīmredzot svarīga funkcija, kas pašvaldībai ir jāveic, bet tad pašvaldība ir jāskaidro par prioritātēm, ka mūsu prioritāte ir avīze, nevis sociālais darbs un sociālie darbinieki. Un tad, lai attiecīgi pašvaldības iedzīvotāji to arī novērtē, atbilde nav naudas, nav atbilde. Par sadarbību. Vides aizsardzības un attīstības ministrija cenšas veicināt pašvaldības sadarbību. Arī šobrīd mēs ar pašvaldības savienību esam diskusijā par sadarbības teritoriju veidošanu, kuru ietvaros mēs gribam panākt tādu pašvaldību lielumu un mērogu, lai šī sadarbība kļūtu efektīvāka. Jo pašvaldības ir dažāda mēroga, dažāda lieluma, un šīs sadarbības iespējas vēl nav izsmeltas arī pašvaldību iekšienē. Un kas vēl būtiski un svarīgi, ka šeit sēž sadarbības ar pašvaldību institūcijām un valsts institūcijām, kas arī ir izcināmas, noteiktā mērogā, jo mērogs 119 pret valsti ir par mazu un 5 plānošanas reģionu pa valsti ir pret lielu. Mums jāatrod kāds vidusceļš, kur ietvaros mēs sadarbojamies teritoriāli, valsts un pašvaldības institūcijas. Un pēdējais, kam es gribu pievērsties, ir informācija un komunikācija tehnoloģija, risinājuma izmantošana, dažādas programmas, kuras tiek izmantotas informācijas apmaiņā, un šeit arī mūsu ministrija kā politikas izstrāde ir gatava piedāvāt savu atbalstu tālākai attīstībai, lai atvieglo darbu, jo arī sociālam darbiniekiem un citām institūcijām, kas sadarbojas, jāiet laikam līdz, lai izmantotu modernus risinājumus informācijas iegūšanā. Jo tikai darba dalīšana dod produktivitāti, un darba dalīšana šeit ir katrs dara savu mazo darbiņu, un kāds to saliek kopā, un tad veidojas liels darbs, un tas ir produktīvs. Paldies. Paldies Muciņa kungam, un kā nākamajam dodu vārdu novada apvienības
valdes priekšsēdētājiem, Autas novada domas priekšsēdētājiem Gintam Kaminskim. Lūdzu. Jā, paldies. Paturpinot par tām avīzēm, man likās, ka pavriešu būtu jāzina, vai tā ir Rīga, tas miljons nav nekas. Droši vien, ja tā ir kāda Pāvilos, tad tas miljons vai Zilupa, tad tas miljons noteikti ir daudz, noteikti būtu jārunā tālāk. Bet skatoties ar Ilzes prezentāciju, paldies Ilze, viss apkopojums, ko teica sociālie darbinieki, mēs redzējām, ka tās pozitīvās lietas ir vairāk nekā tās lietas, kas varbūt nesanāk. Man liekas, ir vērts arī parunāt par šīm pozitīvajām lietām un apkopot, jo tā ir tā informācija, ko noteikti var izmantot citas pašvaldības, lai attīstītu šinī gadījumā sociālo darbu. Protams, 69% noslogojums sociālo darbinieku, tas ir ilgstoši. Mēs zinām, ka nespēja izpildīt. Ilgstoši mēs runājam, likums ir, bet sociālo darbinieku skaits ir nepietiekoši. Tātad varbūt jābeidz runāt un jāieklausās atkal viedoklī, kas ir izskanējis par kaut vai pedagogu pārkvalificēšanos, kuri varētu strādāt šo darbu, kuriem nevajadzētu vēlreiz mācīties un apgūt augstāko izglītību un varbūt tādā veidā izpildīt. Vai nu tad pateikt, ka nu, mēs nespējam izpildīt, pretējā gadījumā tas ir tiesiskais nihilisms. Saldus piemērs, paldies Saldumu, šodien ļoti labi sadarbība, un es domāju arī par šīm labajām lietām runājot, droši vien katrā novadā mēs varam parādīt, un būtu tikai un vienīgi jārunā un jāstāsta, lai mēs varam izmantot. Novedos uz vietas strādājot, arī mēs, piemēram, veidojot sadarbību šo komisiju, pirmkārt jau mēs uzskatījām, ka tas ir atkarīgs no cilvēkiem, kas tur strādā. Un likums nevienam neaizliedz bez oficiāla nolikuma, bez komisijas apstiprināšanas domē, nākt šo iestāžu vadītājiem kopā un risināt problēmas. Tas bija sākums. Vadītāji parādīja virzienus, kādos ir jāstrādā, tad tapa šis nolikums, tad tapa forma. Šobrīd jau tas ir juridiski arī apstiprināts kā virziens, kuros tad arī strādāt tālāk. Un būtībā tā atbildība, laikam tiešām es piekrītu, kas teica par šo atbildības sajūtu vai pieņemot lēmumus, lai cilvēks būtu spējīgs patstāvīgi pieņemt lēmumu un būt atbildīgs par šo lēmumu. Jo ir jāizvērtē, kā tikko šodien pirmdienas runāju ar savu Baltkrievijas kolēģi, viņš saka, sastrīdējos ar savu meitu. Un meita teica, tu zini, ka mums rītā būs skolā aptauja, un viens no aptaujas punktiem ir, vai tev mājās vecāki sit. Un ja tu nebeigsi strīdēties, tad es ielikšu tur krustiņu, ka tiešām tā arī ir. Lai nebūtu arī šādas lietas, vai lai mēs prastu to visu izvērtēt un uz veiksmīgu sadarbību visiem kopā. Paldies Kaminska kungam. Akcenti uz šo labo pieredzi un labo praksi, ko vēlams apkopot un mācīties vienam no otra. Jā, tā ir, ka par nepietiekamo sociālo darbinieku skaitu, par kvalifikācijas jautājumiem, par izglītības kvalitāti. Mēs runājam, nu tik cik es strādāju sociālajā jomā, tas ir no 95. Gada, nu tad gana ilgu laiku, bet varbūt šīs dienas secinājumi un viedokļi būs pamats arī jaunajam pašvaldību politiķu sasaukumam, kas nu, būs mums pēc jūnija ar jaunām domām un varbūt jaunām vēsmām katras pašvaldības darbā. Un jā, vēlreiz Kaminska kungs apstiprināja to, ka lielā mērā šī sadarbība ir atkarīga no personīgajiem kontaktiem, personīgās sadarbības. Paldies, un noslēgumā vārds Jaunslēņa kungam, lūdzu. Jā, paldies. Man jau Gints ir tāda laba sadarbības piemēra, tikko minēja par to Baltkrieviju. Man jau atkal otrs, es te skatījos to 58. pantu, un, ja es pareizi atceros, tas bija pat dzimtenes nodevība kadreiz. Un tagad atkal šodien rāda 58. pantu, vai tad tiešām atkal būs jautājums par dzimtenes nodevību. Bet tas tā ievadam atcerēties, kadreiz bija tāds 58. prim labos laikos.
Bet tas ir, protams, nātiec. Jāsaproti par to, nu, ko nozīmē sadarbība. Sadarbība nozīmē to, ka katram jāizdara kaut kas vairāk, nekā tas ir viņa pienākumos. Nevienu sadarbību, protams, mēs ar Ilonu esam runājuši un kaut kādu to normatīvo regulējumu jāuzstājas. Bet normatīvs regulējums jau neko nātricinās. Tad, ja šeit, kas šodien sēž, nebūtu vēlējušies šodien šeit nu, sadarboties un runāt par šīm lietām, tad šie krēsli būtu tukši vienkārši. Nu, nebūtu atbraukuši, nebūtu piedalījušies, jo mums jau nav nekāds iemesls. Es tevišķi, ja tu ļoti ilgi strādā, kā es, tad es uz katru jautājumu varu 10 lietas pateikt, kāpēc nedarīt, un tikai vienu lietu, kāpēc izdarīt. Pareizi. Un tas jau ir tas jautājums, man liekas, ka šodien šis apaļais galds no savas puses demonstrē nu, šo visu pārstāvi faktiski tādu nu, sabiedrībai viedokli par to, kad mēs saprotam, ka mums nav cita ceļa. Tad, ja mēs kopīgi to risināsim, tad mēs atrisināsim, pa vienam mēs nespējam atrisināt. Nu, tas jāapzinās un jāsaprot. Un es domāju, ka sadarbībā ļoti milzīga nozīme cilvēkam faktoram. Milzīga nozīme. Un es domāju, teiksim, arī nākošais moments par šīm apmācībām, ka mums ir jābūt programmai, kurā jāmācās visiem iesaistītiem vienlaicīgi. Sākot ar mediķiem, bāreņtiesam, sociālam darbinieku, izglītības darbinieku. Visiem ir vienādi jāsaņem šo apmācību līmeņu kopā. Un tad, teiksim, parādīsies, jo katrs, teiksim, skatās no savas profesionālās puses, un tas ir pareizi. Tas jau nav nekas slikts. Bet, un tādā gadījumā var šī apmācības programma, viņa kļūs tāda, kāda viņai jābūt. Patiesi parādīsies tās tukšās vietas, jo, teiksim, tas, kas vienam liekas, ka viss ir kārtība, otrs saka, ka šeit ir tukšs laukumiņš, un šī lieta ir jārisina. Un tad faktiski tā atslēga ir tāda šīs kopīgā apmācības programma visām iezējas pusēm, bet ja nebūs vēlums sadarboties, tad, protams, nekas to nespēs atrisināt. Bet mums nav citas alternatīvas. Mums jāsaprot, ka sabiedrība šodien attīstās un mainās ātrāk, nekā mēs spējam izdot normatīvos aktus. Un tie, kas ļoti mīl normatīvos aktus un domā, ka tādā veidā viss varēs noregulēt, nu, man viņas jāapbēdina, ka normatīvs akts ir novecojis tajā brīdī, kad pilspalu paceļ no papīra, ar kur viņš ir uzrakstīts. Viņš ir novecojis, tāpēc, ka dzīve attīstās daudz ātrāk. Protams, mums kaut kāda rāma ir vajadzīga, bet mums ir vajadzīgs vairāk iet uz to, ko Gints pieminēja. To, ka cilvēkam dot tiesības, pieņemt lēmumus, dot tiesības atbildēt par lēmumiem. Bet to var izdarīt tikai tad, ja cilvēks arī tiek aizsargāts. Cilvēks tiek aizsargāts par saviem lēmumiem. Lai nav tā, ka es pieņemu lēmumus, man ir tiesības, bet tam šīs man pieņemtos lēmumus tiek izmantot citiem mērķiem, lai no manas atbrīvotos, citiem iemēsliem, lai man pazemotu, lai man publiskā telpā dažādos veidos pret mani attiekties. Tas viss jāskat kopumā. Tad jābūt arī skaidrs, man dot tiesības, man dot pilnvars, man dot atbildību. Es varu pieņemt daudz ātrāk lēmumus, atbildēt saviem lēmumiem, bet man ir skaidrs arī mans aizsardzības mehānisms, kā lēmumu pieņēmēja aizsardzības mehānisms. Nav cita varianta. Ja mēs tādu principu nemēģināsim ieviest, mēs nespēsim ātri atrisināt. Mēs visu laiku visām problēmām būsim no muguras. Un pie tam tas attālums starp tām attīstību un tām problēmām, viņš palielināsies. Tāpēc, ka nu, ir cits laikmets uz attīstību. Un kā Muciņa kungs teiks, vajadzīgas tehnoloģijas, jūs redzat, ka priekšā ir tehnoloģijas. Jūs visi tie, kad šodien tehnoloģija palīdzība ierakstīta, viņi būs pieejami arī tiem, kas šodien nav šai zālē, bet kuriem būtu ļoti svarīgi šo visu redzēt un dzirdēt un saprast. Un bieži vien ļoti svarīgi ir tas, ka nobeigumā teikšu, ka mēs te sēžam pie viena galda. Tas, zinām, mērā ir signāls, kad visi tie, kas šeit sēž, kad viņi ir gatavi, teiksim, katrs pielikt mazu daļiņu pie tā, lai mēs atrisinātu kopīgi. Un tas ir ļoti svarīgi tiem cilvēkiem, kas ir attiecīgi arī zālē. Vai tas ir tikai viņu problēma, viņi aizbrauks mājās un atkal būs vien paši bez šīs atbalsta grupas, kā pareizi jau šeit teicu, vai arī, teiksim, redz, ka nē, mēs neesam vien paši, jo arī citi cilvēki, vai tas ir ministrijā vai inspekcijā, kad inspekcija nav tikai tas, kas atbrauc man pārbaudu un norāda uz visādām manām kļūdām, bet es varu saņemt arī palīdzību. Es varu saņemt palīdzību, kā labāk rīkoties un kā izvairīties no kļūdām, ko mēs esam runājuši ar inspekcijas vadību. Un vairāk mums jāstāst par labām lietām. Mums ir ļoti, ļoti daudz labas lietas valstī.
Un par tām ir jāstāst, lai visa tā informācija ir pieejama, lai mēs varam mācīties, viņus pilnveidot un labāk arī attīstīt. Un tad arī tos mērķus, ko mēs šeit runājam, ko mēs gribam, un ko mums faktiski nav pat alternatīvas, mums ir jāizdara. Mums nav cits alternatīvas, kā mums tad jātiek galā, tad arī tās lietas izdosies. Tā kā paldies, es domāju, ka es esmu ļoti gandarīts par šodienas diskusiju, par jūsu viedokli, visu kopīgo, un es domāju, teikt, ka tas ir ļoti svarīgi arī šiem cilvēkiem, kas šeit ir šodien ziedojuši laiku un atbraukuši, un būtu pārliecība par to, kad mēs kopīgi varēsim izdarīt lietas labāk, rīt labāk, nekā tas ir šodien. Paldies. Paldies šefam. Vēlreiz Jaunslēņa kungs uzsvēra to, ka sadarbība ir svarīga, normatīvie akti to droši vien viennozīmīgi neatrisinās, ir nepieciešama šī te cilvēciskā ieinteresētība, un tieši tā organizējot šo diskusiju, mēs saicinājām iesaistīt to pušu augstākās amatpersonas ar mērķi, lai tiktu risināti un lai mēs būtu gatavi runāt par šiem jautājumiem, un prieks, ka tiešām tiek demonstrēta šī te ieinteresētība kopīgu mērķu sasniegšanā un problēmu risināšanā. Paldies diskusijas dalībniekiem, bet jūs paliekat uz vietas, jo šobrīd ir brīvais mikrofons, jeb šo jautājumi no zāles, komentāri par dzirdēto. Lūdzu, kam ir jautājumi, komentāri? Lūdzu. Jā, labdien visiem. Es gribētu tā kā vairāk komentāru. Kā jau iepriekš minēju, es esmu Gunta Kraģe un pārstāvu kolēģi šodien gan izglītības zinātņu ministriju, gan arī izglītības kvalitātes valsts dienestu. Un es gribēju tiešām piekrist kolēģiem, kuri runāja, ka pirmkārt ir jāsaklabā tās labās lietas un labie darbi, kas jau ir paveikti, kur tiešām ir arī ļoti liederīgi izmantot Eiropas naudu dažādos struktūru fondos. Un es patiesībā priecājos, ka nākamais projekts, kas ir tieši par atbalstu priekšlaicīgai mācību pamešanas samazināšanai, arī tieši plānots stiprināt tās pašvaldības, kurās jau šīs komandas strādā, un ar šo labo pieredzi dalīties pārējās pašvaldībās, lai patiešām atvieglot šo darbu sociālajiem dienestiem un ka visas institūcijas iesaistās šajā darbā. Un, protams, arī izglītības iestādēs pamanīt jau šīs mazās problēmas, lai sociālos dienestos šīs problēmas kļūtu mazāk. Tā kā sistēma ir tik stipra, cik katrs sistēmas elements, vai vārš, vai stiprs. Tā kā kopīgai sadarbībai turpināsim. Labdien, man jautājums Ale kungam. Jūs teicāt, ka nav brīnumu noviņas šobrīd, bet es zinām un esam dzirdējuši, ka brīnumu noviņa top. Ministrijā esam dzirdējuši, ka no ministrijas nāk ideja. Tātad trūcīguma līmeni noteikti pusi no minimālās algas, tikpat liela arī GMI, un mat nodrošinātās atrast noteikti minimālās algas līmenī. Es domāju, ka jāpadomā šo pašvaldības, mēs patreiz domājam, tā būs cita pasaule, cita Latvija uzreiz būs, es saprotu, ka mēs pamodīsimies maz nodrošinātā Latvijā, un arī pašvaldība budžeti būtu pavisam savādāka struktūra, tad izglītība nebūs pirmā vietā noteikti sociālā palīdzība, kā jūs to visu komentēt. Nu, attiecībā uz tiem konkrētiem līmeņiem, ko jūs tur minējāt, tā nebūs gluži taisnība, vismaz tādā izskatā, kā jūs to atreferējāt, bet mums jau otrais panelis ir paredzēts par plānu minimālā ienākuma sistēmas pilnveidē Latvijā un pašvaldību un pašvaldības savienības viedokli, tā kā es domāju, neveltīsim šajā panelī tam laiku. Jautājums, un tur no es viennozīmīgi, es nepiekritīšu tam, ka mēs taisīsim visu maznodrošināt Latviju vai kā. Mums šie sliekšņi attiecībā par to, kas tad Latvijā tiek uzskatīts par trūcīgu, nabadzīgu vai nabadzības riskam pakļautu. Īstenībā Latvijas valstī nav pārskatīti nu jau daži desmitgadēm. Minimālās pensijas apmērs Latvijas valstī nav pārskatīts kopš 2005. gada. Jā, es arī varu uzņemties atbildību, ka iespējams, ka neesmu lēmumu pieņēmējiem savulaik mācējis pierādīt tās lietas, kuras iespējams, ka bija jādara ātrāk. Bet
ir atsevišķas lietas, ko mēs šajā jomā kavēties diez vai un neskatoties uz to, kurš par to maksā. Pašvaldību budžets, valsts budžets, publiskā nauda, tā ir jebkurā gadījumā. Tas, ka tur ir diskutējami jautājumi par to, kādā veidā šis filtrs un kurš cilvēks tad ir pelnījis šo atbalstu no publiskā sektora, daudz iespējami lielākā līmenī nekā šobrīd, tas jau ir detaļu jautājums. Bet, ja mēs runājam par šiem nabadzības, sociālās atstumtības un trūcīguma līmeņiem, tad šeit ir savs teorētiskais pamats, ko es ceru, mēs dienas otrajā daļā arī dzirdēsim. Protams, tie viedokļi var būt dažādi, savādāki un uzskatīt, mēs varam katrs dažādi, bet es nekādā gadījumā nepiekrītu tam, ka mēs veidojam visu trūcīgu Latviju. Paldies! Labdien, Mārtiņš Mors, Rīgas domas labklājības departaments. Es droši vien komentāru varbūt arī noformulēsies kā jautājums par starpinstitucionālo sadarbību. Es varu pateikt Rīgas sociālo darbinieku vārdā, ja mēs runājam par viņu slodzi, ja, tad viena lieta, kas visvairāk nu, teiksim, tā traucē, ir nevis sarežģītās lietas, ja, nevis, kas uztrauc un rada to slodzi, nevis starpinstitucionālā sadarbība šo sarežģīto gadījumu risināšanā, bet to, tas, ko sociālie darbinieki sauc par tā saucamajām tukšajām darbībām, jeb tukšajām vēstulēm. Ja, jo šobrīd, jāsaka, tā ir daudzi normatīvie akti, kas paredz, Bāriņtiesai pieprasīt sociālā dienesta viedokli, ja pat arī sociālais dienests nav strādājis ar ģimeni. Lai šādu vēstuli sagatavot, ir jāpamet malā darbs ar klientu, tikšanās ar klientu, lai rakstītu tukšu vēstuli. Tieši tas pats ir arī attiecībā uz Bērntiesību aizsardzības inspekciju. Šobrīd tas īpaši varbūt to nu, teiksim, aktuālo jeb skaļo gadījumu gaismā, kas, protams, Jā, teiksim, ir ar labiem nodomiem viss, bet šobrīd arī, teiksim, arī no inspekcijas mums nāk daudz nu, vairāk arī vēstules, jau uz kurām ir, un viņas reizēm ir tā saucamās, nu, biežo daudzos gadījumos tās tukšās, jā, kurās nav informācija, jo nevar riskus izvērtēt divās nedēļās, nevar divās nedēļās var uzrakstīt, ir vai nav redzes lokā, bet, diemžēl, šis ir tas, kas liek sociāliem darbiniekiem meklēt citu darbu, iet uz citām darba vietām un tā tā. Tas tā informācija. Un es uzskatu, ka mums visiem kopīgi ir jādomā, kā šīs tukšās darbības mazināt, izmantojot datu bāzes, ja? Un otra lieta ja, ir tā dublēšanās. Ja? Jāraksta SOPā, jāraksta MPSā. Mēs risinām, mēģinām, Ja, jāraksta man ir uz papīra, jāraksta SOPā. Ja? Un tā ir tā lielākā problēma, kas šobrīd apgrūtina. Tai skaitā arī starpinstitucionālo sadarbību vienam vajag informāciju, otram. Es personīgi uzskatu, ka ir šeit arī no paneļa izskanēja viedoklis, ka nevajag jaunu regulējumu, jo vajag vienkārši padomāt, kā īstenot esošo un varbūt kāpēc nedarbojās esošā regulējums. Ja? Diemžēl, es saprotu, Man ir jāpasaka kritiski vārdi par diviem jauniem likuma projektiem. Tas ir tieslietu ministrijas izstrādātie likuma projekti, kas, manuprāt, ir paraugs negatīvai starpinstitucionālai sadarbībai nacionālā līmenī, jo šeit tas ir bērnu antisociālās uzvedības likums, kas paredz paralēlas struktūras veidošana jau esošanā un Idejas līmenī esošais šis te vardarbības risku novēršanas, ja marak, ja, nu piedodiet, lai tas nepārvēršās par marasmu, ja, jo tur atkal ir iecerēts visus iesaistīt pa policijas, ja, visus, un manuprāt, tas iet uz tā viļņa, ka mums bija 2-5 negatīvi gadījumi no tūkstošiem, visi tie gadījumi, ar ko strādā, sociālie darbinieki varēja būt viens no tiem gadījumiem. Mēs izceļam vienu, kur un beigās izrādījās, vismaz no tā, ko es sapratu, policija nav iedavusi informāciju. Nu, vienkārši, manuprāt, ir jāsāk, identificējam, kas mums šobrīd neļauj īstenot 58. Pantu. Kas tur ir tā īstā problēma? Kāpēc? Jo mēs dēļ viena gadījuma pasakam, ka nedarbojas sistēma. Pašvaldības savienībā no tieslietu ministrijas atnāk cilvēki prezentēt ideju par likumprojektu
Un viens tikai labs piemērs, ja es pareizi atceros tukumu rainies, piedodiet, tie tā ir mūsu ikdiena šie labie piemēri. Viņi ir redzēt saldu, bet saldo jums būs jābūt vēl divām tādām sadarbības grupām pēc likuma. Katrā drusku savādāks jums sociālie darbinieki ies uz vēl divām sadarbības grupām, tāpēc, ka ir vēl divi likumi. Mans uzskats ir tās, tas ir absolūti nepārdomāts. Mums šobrīd trūkst resursi identificēto gadījumu risināšanai. Rehabilitācijas programmas bērniem ar antisociālu uzvedību, vardarbības risinājumi, dažādība programmas. Ja? Kāpēc mēs neiedodam tos resursus, ko mēs tagad tērēsim, un tās būs dubultas, liekas darbības, dēļ kā mums būs mazāk sociālie darbinieki, kas grib strādāt, dēļ kā viņi reāli, jā, es redzu, ka krata galva, bet saprotiet, tas no jūsu kabineta tā izskatās. Parunājiet ar darbiniekiem par to, cik daudz dublējošas liekas darbības ir jādara tāpēc, ka ir likumi, kas uzliek šādus pienākumus darīt. Un tas samazinās, pasliktinās starpinstitucionālo sadarbību un sociālo darbinieku ikdienu. Paldies. Paldies Mārtiņam. Viņš uzsvēra tās lietas, par kurām esam runājuši gan LPS komitejas sēdēs, gan sniedzot viedokļus par minētajiem likuma projektiem, par šo funkciju dubultošanos, par to, ka nepieciešams identificēt tās lietas, kas šobrīd nestrādā, un arī par to, ka šobrīd jau trūkst resursu esošās sistēmas ietveros un veidojot paralēlas sistēmas, mums ir vajadzīgi vēl papildus resursi, kur jau šobrīd trūkst. Lūdzu jautājumi, komentāri, viedokļi. Ir iespēja izteikties. Es arī tomēr vēl izmantošu izdevību un pastiprinot Mārtiņu teikto, es gribētu aicināt varam, es gribētu aicināt Labklājības ministriju un bērnu tiesību aizsardzības inspekciju. Šobrīd patiešām varbūt mums ik pa 3 mēnešiem nāk tāds diezgan draudu vēstules pašvaldībām sociālajiem dienestiem lietot šo NPAISu. Tas mans lūgums ir tiešām saprotiet, ka sociālais darbinieks šobrīd raksta uz papīra, šobrīd raksta SOPā. Kamēr tas nav sajūgts, šī programma nav sajūgta ar SOPu, nu lūdzu, tā kā varbūt tiešām neuzliekiet šo pienākumu. Mums šobrīd vēl nav veikts pētījums, kas ir sociālā darba ietvaros par sociālā darbinieku noslodzi un lietu uz vienu skaitu. Ir neoficiāls pētījums Rīgā un Cēsīs, tad šobrīd, lai izdarītu jau normatīvajos aktos noteikto, sociālajam darbiniekam ir nepieciešams 48 darba stundas šobrīd. Un nepārtraukti šis tomēr apjoms palielinās. Mums katru gadu nāk par tādām mazai kripatiņai. Un es domāju, sociālie dienesti un sociālo un pašvaldības savienība un sociālo darbinieku biedrība ir teikuši, ka mūsu kapacitāte ir tāda, kāda viņa ir. Šobrīd no Veselības ministrijas uzliktais šis kopšanas pabalsta izvērtējums, kas patiesībā ir ļoti 50% tur ir medicīniski saturi jautājumi. Sociālie darbinieki to nevar izvērtēt. Sadarbība ar ģimenes ārstiem šajā jautājumā, nu tā kā mazliet neveidojās tādu, un ja tā jāizvērtē uz otru stundu, uz vienu cilvēku, un rezultāts ir tāds, ka tas tomēr nav, šis kopšanas pabalsts netiek piešķirts, ir izlietota uz otru stundu. Es šeit gribu pieminēt konkrēti Cēsu gadījumu, marta mēnesī ir 9 gadījumi izvērtēti, un no tiem 8 ir neatbilstība. Tātad jūs pareiķiniet, 12 stundas ir no darba ir tā kā zaudētas. Un vēlreiz tas tiešām dzirdēt to, ka tā kapacitāte ir tāda, kāda viņa ir, un šobrīd, ja varētu NPAIS šo lietojumu no sociālajiem darbiniekiem atbrīvot, man tā gribētos teikt, tad tā ir tā iespēja sadzirdēt šodien mūsu. Paldies Ivetai, mums zālē ir ZZDAC pārstāvis Raivis Kilkucāns, un es domāju, viņš profesionāli varēs nokomentēt šo sasaisti ar NPAISu. Es, protams, arī šo un to zinu, jūs arī šo un to zinat, bet droši vien šeit ir tas profesionālais viedoklis nepieciešams. Lūdzu, Raivi. Labdien, prieks šeit piedalīties, dzirdēt arī jūsu problēmas tieši šajā, teiksim, tieši saistē ar jums. Un
Runājot par informācijas sistēmām, jā, pašvaldību programma SOPA pašlaik ir sasaistīta ar šo te nepilngadīgo personu atbalsta informācijas sistēmu, bet, diemžēl, pagaidām tikai vienā virzienā, ja var, tā var teikt, un nepilnīgi. Te gan jāsaka, ka Labklājības ministrija ir uzsākusi aktivitātes, lai šo te uzlabotu. Pašlaik notiek izvērtēšana darba grupas, ko vajadzētu uzlabot. Un cik es zinu no ministrijas plāniem, tad ir iecerēts šogad vai nākamā gada sākumā kaut ko uzlabot un iedarbināt jaunu datu nodošanu, lai, teiksim, atvieglotu darbu gan pašvaldību darbiniekiem, gan arī iesaistītajām institūcijām, kuras saņem šo te informāciju vai nodot sociālajiem dienestiem. Tā ka darbības notiek, cerams, ka tie plāni paliks spēkā un neapstāsies un būs iegūmi visām pusēm. Paldies, jo tik cik es saprotu, ir tā, ka no SOPAS šīta informācija tiek nodota uz NPAISu, bet tā tiek atspoguļota, nevis tiek uzkrāta šajā te otrā informācijas sistēmā. Tas, ko man ir minējuši arī pašvaldība pārstāvi, jūs varat apstiprināt, vai es esmu pareizi sapratusi vai nē, ka īstenībā sociālie dienesti vai bāriņtiesas var redzēt informāciju NPAISā tikai tādos gadījumos, ja viņi ir saņēmuši no NPAISa darba uzdevumu, un tā tad ir tiesības skatīties konkrēto gadījumu. Un tas, ja tas ir tā, tad tas apliecina tikai to, ko minēja arī Sietiņsones kundze, ka šai informācijas apmaiņai ir jābūt appusējai, un sociālajiem darbiniekiem dzīve būtu jāatvieglo un nebūtu jāspiež strādāt, kā jau es minēju, ar vēl lentajām IT sistēmām. Tas mans komentārs, vidu lūdzu. Nemāk. Viss kārtībā. Marīta Gertner, priekuļa sociālais dienests, priekule, nav priekuļi. Es kā arī ceļamam arī dokumentus no priekuļiem, ļoti daudz, bieži. Likumdošanas un pārsarāvis normatīvie akti ir pielāgot lielajām pilsētām. Es nepastāvu lielu pašvaldību, samēr mazu, bet ļoti aktīvu. Pat es sociālo darbu, un no jau dienas vārdu būs 20 gadi. Tātad pieredze ir un arī savs spriedums par to. Ja tieši jārunā par līdz stāvošām priekšā pašvaldības vēlēšanām un arī par tiem, daudz kalpiem, kas nu pārstāvēs mūsu pašvaldību un arī mūsu iedzīvotājs. Man ir tāds lūgums, vai nu, vismaz kādreiz nesen atpakaļ tie daudz pārstāvi, kas ieņēma šos svarīgos krēslus, viņi tomēr izgāja kādu savu veidu apmācības. Paiet arī izvēr 3-4 gadi, kad mūsu cienējumie deputāti māk atšķirt šo sociālo darbu, atšķirt no sociālās palīdzības, no likumdošanas noteiktiem termiņiem. Viņi nemāk noteikt kas ko dara, viņi ir mūsu, nu, teiksim, reālie lēmēji vietējā pašvaldībā. Tā ir ļoti grūti ieskaidrot cilvēkiem, kam līdz šim nav bijis nekāds sakars ar sociālo darbu, ko mēs dienestā darām, un tad parādās šā kaķu ķeršana, nodošana, patversmēs, jo gods un slavu mūsu labklājības ministrijai, ja mēs viņiem zvanām un mēs saņemam atbildes par mums neskaidriem jautājumiem, ko mēs diemžēl nevaram saņemt no pašvaldības. Un tātad mēs esam kā graudas ap dzirnakmeņiem. Darba devējs mums ir pašvaldība, likumdošana ir tāda, bet reāla sistēma ir pavisam citāda. Tāpat tās mēs strādājam ar skolām, ar bāriņtiesām un visiem pārējiem, un kāda vietējo skolu savstarpējā politika, to, man liekas, mēs visi zinām, ja, kad ir savstarpēja konkurence par izdzīvošanu. Vienā skolā ir, teiksim, 51 bērns, blaku skolā ir varbūt tās kādi 80, un šī bērna pārcēšana no vienas skolas uz otru novada teritorijā ļoti sāpīgi, jo tuliņš vadzina atslēgas, taisīsim skolu jums ciet. Kas notiek? Vienkārši tādi gadījumi, kas saistīta bērniem, manuprāt, viņi tā kā mazliet tiek piekušināti, jo ja iesaistās sociālais dienests, iesaistās bāriņties, ir grīžu centri, ir varbūt izņemšana no ģimenes, ievietošana auš ģimenei, un nereti bērni arī pārēt uz citām skolām. Ko tas nozīmē, ka arī vietējie pedagogi, viņi arī pēc sarunām nemāk atšķirt šīs vardarbības, neatpazīst viņas ģimenei. Un neatpazīst līdz ar to skolās. Jā. Un tad, kad viņas ir ielaistas, jo sākotnē bija tā,
Kolēģi zina, ka zvanīja sociālo dienestu. Jānītim šodien nav treniņa tērps, un atkal viņam nav ko rakstīt. Zvanīja dienestam. Tad tagad jau ir tā, ka nu, jau ir brīžiem tik ielaist, ka tūlīt jāiesaist ir gan medicīna, gan policija neret, nu, pa pārīnties nerunājot, jā, un jānam ģimenes ārā. Tā kā varbūt vairāk pievērst ir izglītība, ne tikai mūsu vietējiem lūgt. Es tiešām nezinu, kā tas ir jādara. Mūsu deputāti ir jāmāc, viņi nezina. Jūs saprotiet, viss cieņa zemnieks, es pats esmu zemnieks laukos, viņi ir jāmāc, viņš nezina, kas ir sociālais darbs, viņš nezina daudz lietas. Ja paskatās mūsu mājaslapas, ko mēs darām sociālais dienas ļoti bieži, kurā vietā atrodas sociālajā dienas mājaslapās, pašā apakšā. Tas nozīmē, ka mēs tādā vērtē arī, diemžēl, esam pašvaldībās, varbūt ne visās, bet, nu, sirds ir pilna, un tāpēc tas ir mans komentārs. Paldies jums liels par uzmanību. Paldies Mārītei, kur akcentēja daudzas problēmas, kas arī nācā no aptauju atbildēm. Un atspoguļoja, es domāju, to realitāti, kas daudz viet ir. Mums vēl jā. Ir? Nu, ja ir laiks, es vēl vien pa citu tēmu nedaudz komentāru, ko es domāju, ka es arī savā veidā paudīšu citu pašvaldību pārstāvi. Es mēs noskaņojam viedokli. Šobrīd, kāda ir tendence sociālā darba jomā? Varbūt arī tas turpina nedaudz iepriekš. Mums tendence ir visu laiku uzlikt papildus pienākumus. Katru gadu, kā ir kāda situācija, tā ir papildus pienākums. Kāpēc tas ir svarīgi? Tas ir svarīgi kontekstā ar to, ka mēs sen jau runājam, ka ir jānosaka lietu skaits uz vienu sociālo darbinieku, kas strādā vismaz tad ar ģimenēm un bērniem. Protams, es saprotu, ministrijas pārstāvi teiks, mums tas ir plānā, jo es vienkārši aizmirstu pateikt, ministrijas plānā ir arī starpinstitucionālās sadarbības kārtība, vai ne? Es pareizi saku, respektīvi tagad sanāk tā, tieslietu ministrijas starpinstitucionālās sadarbības, nu, manuprāt, ne īsti viņa lauciņš, jā, bet nu, tas būtu tā, tagad daudz, kas kļūst starp disciplinārs, nu, lūk, bet otrs ir šis slodži jautājums. Lietuvā ir noteikts, cik sociālam darbiniekam ir maksimālais klientu lietas skaits, lai viņš varētu kvalitatīvi izdarīt to, ko nosaka normatīvi akti. Mums tas nav noteikts. Mums krāmē virsū, dar, ko grib, bet tad, kad atnāk pārbauda, viņa pārbauda tā, it kā sociālam darbiniekam būtu laiks to visu darīt. Un tā, man liekas, ir viena tāda pretruna. Otra lieta, ko es nemitīgi mēģinu atgādināt, izvērtējam, kāpēc kaut kas nestrādā. Ieviešam to, kas jau šobrīd ir noteikts. Piemēram, valsts dotācijas, jūs sakat, Alikungs saks, kur tad man ir tā brīnuma nūiņa. Nekas nav jāizdomā, tas sen jau ir izdomāts, finansējums. Jūsu uzdevums ir vienkārši paprasīt to, kas jau ir likumā noteikts. Tai skaitā piemaks pie gājumī un dzīvokļu pabalsta, ko teica kolēģis no Jaunjelgavas, un otrs ir tātad valsts dotācija sociālā darba speciālistiem, kas strādā ģimenēm bērniem. Kāpēc tas nav izdarīts? Es personīgi domāju, ka te gan ir noteikti problēma, ka nav bijusi komunikācija, lai pārliecinātu, ka tas šobrīd ir aktuāli. Ka tas ir aktuāli, jo nu, daudzas, teiksim, ķermeņa valodas un tādas rīcības liecina, ka ministrijā ir citas aktualitātes. Šobrīd tas ir degoši, kad nav sociālo darbinieku, viņu nav. Ir vakants, pasakiet, kuriem nav vakants. Nu, visiem ir vakants, ir nenormāls darbinieku apgrozījums, un tā ir problēma. Vienlaikus es saprotu arī to, ka ja valsts, ir valsts budžeta dotācija, ko iepriekšējā periodā, kad viņi bija panāca, tas ir prakses vienādošana. Ministrija darbinieku pārskatīja šo samata aprakstu, tas bija nozīmē, ka viņi kļuva par reāliem ģimenistiem. No, jā, vienmēr sakot, man ir aicinājums rezumējot. Vienkārši izpildīsim jau to, kas šobrīd ir, un noteiksim adekvātas prasības, lai darbinieki tiešām reāli to var izpildīt. Kolēģi, mums ir, es dodu vārdu Alika kungam atbildēju, un tad diskusijas daļai paredzētais laiks ir izsmelts.
Protams, teorētiski var piekrist tam, ko Mārkungs teica, tas gan nedaudz izklausījās pēc priekšvēlēšanu runas no tāda aspekta, ka viņš ļoti labi pārzina to, ka mēs šos jautājumus nu, katrā ziņā mēģinām risināt. Ir atsevišķi no tiem, kur ir skaidrs, un nevis tāpēc, ka nav izpratnes trūkums, bet tāpēc, ka nav tās naudas, un tās naudas realitātē. Nu, vismaz manā pārziņā esošajā var pārbīdīt no vienas un otras puses, nu neradīsies viņa vairāk. Tas, ka neizdevās pārliecināt valdību par to, ka, piemēram, šī mērķdotācija tādā vai citādā veidā būtu atjaunojama, es varu uzņemties atbildību, no tā nevienam labāk šai gadījumā nekļūs un tā nauda netika izdalīta. Kārtējo reizi tika pagarināti šie noteikumi, bet es nepiekrītu tam, ka mēs pie tā nestrādājam un ka mēs nedomājam, kādā veidā šīs slodzes izlīdzināt un nepavelti vēlreiz pieminu. Šis sociālā darba projekts ir, bet tur ir noteiktas secīgas darbības, un Mārkungs to ļoti labi zina, kādā veidā šīs secīgās darbības, jo mēs esam pieraduši Latvijas valstī lielākajā daļā gadījumu. Mums nepatīk, mēs pieņemam to lēmumu, neizsverot, nedomājot. Ja es nenoliedzu, ka ir šīs problēmas tādā izskatā. Kāds ir pareizais risinājums? Viens uzskata, ka pareizais risinājums ir izsvītrot no likuma normatīvu par to, ka tam vienam sociālam darbiniekam uz 100 iedzīvotājiem, uz 1000 iedzīvotājiem jābūt, un ar to mēs visu atrisināsim. Atdosim atbildību pilnībā pašvaldību pusē, kas var būt teorētiski viens no risinājumiem. Otra lieta ir, mēs gribam ierakstīt atkal kādā normatīvā aktā to, ko Mārkungs teica, ne vairāk kā lietu uz darbinieku vai ne vairāk kā kaut kas, tas jautājums nav tik vienkārši atbildams. Ja viņš būtu atbildams vienkārši, droši vien pirms 25 gadiem sākot sociālās drošības sistēmas izveidi Latvijā, būtu viss salikts pa plauktiņam un pateikts, ka ir tā. Tur ir savas evolūcijas un savas lietas, ko var izdarīt, un konkrētā sabiedrībā, konkrētā pašvaldībā un konkrētā valstī var izdarīt to, ko tajā brīdī var izdarīt. Varbūt man arī izklausās pēc priekšvēlēšanu runas, es gan nekandidēju nevienā ne pašvaldībā, ne valsts, bet es tomēr gribētu, ka mēs runājamies un mēģinām saprast nevis vienkārši tos pārmetums veļam viens otru virzienā. Tas man tikai tāds emocionāls atbild uz Mārkungu teikto. Paldies. Jā, man atbildēšu, teiksim, priekuls pārstāvju neviens teikt neatbild. Man, protams, žēl, Kaļi kungs nekandidē, bet vēl ir laiks iesniegt kandidātu sarakstu. Bet, ja teiksim, nopietni, tā tu pacēli pilnīgi pareizi jautājumu. Ja 90. gados bija dažādas atbalsta programmas pašvaldību deputātu apmācībai, tad šodien faktiski tas ir palicis pašu pašvaldību un pašvaldību deputātu pārziņā. Nu, mēs no savas puses, no pašu savienības puses, mēs regulāri pēc vēlēšanām izdodam pašvaldību rokasgrāmatu, kas ir domāta arī pašvaldību deputātiem. Mēs mēģinām ieinteresēt ar jaunām tehnoloģijām un šīm tiešraidēm, dodot iespēju iepazīties ar labiem piemēriem. Problēma ir tā, ja būtu pieprasījums no pašvaldību deputātu puses par apmācību, mums ir mācību centrs un mēs varam attiecīgas programmas arī nodrošināt. Bet viena no problēmām, kas ir realitāte, kad nav noslēpums, ka pašvaldību deputāti strādā katrs kādā pamatdarba vietā. Un, protams, pelnot dienišķo maizīti, viņi arī, zinām, mērā ir diezgan ierobežoti, vai viņi ir gatavi kādu laiku ziedot, teiksim, apmācībām braukt. Un faktiski tas ir tāds appusējs, ja būtu pieprasījums, droši vien, ka mēs mācību centrā spētu noorganizēt apmācības programmas kā tādām, bet es pilnīgi piekrītu par to, ka, ja mēs gribam, lai pieņem lēmumus, un es to arī, man liekas, citās auditorijas ar jūsu arī, es teicu, dotā situācija ir tā, ka sociāliem dienestiem ir jāstāsta vairāk par to, ko mēs darām kā sociālie dienesti. Jautājums ir, protams, vai mūs uzklausa. Jūs saprotiet, tas ir kā ar lasīšanu. Cilvēks māk lasīt, bet tas nenozīmē, vai viņš saprot. Ja? Saprašana un lasīšana ir divas dažādas lietas. Tāpat arī šeit, teiksim, ja man nebūs vēlme uzklausīt jūs un iedziļināties saprast, nebūs. Bet, diemžēl, mums cita ceļa nav. Mums ir droši vien jāstāst pa labiem piemēriem, jāaicina aizbraukt uz kaimiņu novadu un paskatīties, ka tur ir kaut kas daudz labāks izdarīt un kāpēc mēs nevaram pie sevis. Jo šie deputāti ir tie lēmumi pieņēmēji un es jūs pilnīgi saprotu, ja
ja lēmumu pieņēmēji to daudz nesaprot, tad problēmas ir ar pašu lēmumu pieņemšanu kā tādu un ilgtermiņu. Bet tā ir viena no problēmām, teiksim, par izglītību. Tā ir pašvaldību deputātu, protams, pusē, tāpat mums ir parlamenta deputātu pusē līdzīgas problēmas kā tādas. Bet, nu, man jau jāsaka tā, ziniet, kā politikā ir, kad tikko tu esi ievēlēts, deputātam vienmēr ir taisnība. Un ja viņam nav taisnība, tad skatieties pirmo punktu, kur ir teikts, ka viņam vienmēr ir taisnība. Bet savukārt no izpildu institūcijas puses, ko es esmu mācījis darbiniekiem, no jums ir jāstrādā tā, kad jūsu ideju pasniedz deputāts, un tad jūs piekrītat un sakat, cik laba ideja, teiksim, ir bijis, un cik gudri mūsu deputāti. Liels paldies visiem paneļas diskusijas dalībniekiem, paldies par komentāriem un jautājumiem.